Beidzot spinīgs iemainīts pret fīderi un laiva pret krastu, cope no krasta, super slepenā vietā. Jā, Mangaļtos ostas teritorijā, atbraucām pēc virzām, lai būs. Jā, tās plakas jau vienu redzējām tīzdos. Tā ka, nu, ceram uz vēl pavadīt laiku, jā, un kādu vingvari. Rauda. Rezultāts atklāts. Tāds pirmā zivs rauda. Un mēs te pārbīdīsimies bišķi, lai netraucēšu tie zari. Čau! Roļa kaut ko velk. No. Mēriņš nav. No. Bet ir. Bet vimba ir, jā. Vēlreiz rauda. Palika vēl 147 noķert. Tu ir 150 raudas. Nopietnis uzdevums. Jā, diezgan. Zemēriņš. Tu sāksim mēru šķert, vai ne? Sauc mamma un tēti. Jo, kaidi. Paņēma tā kā lielais. Kad tu sāks šķirt normālu izmēru zīves? Nu, cerams, ka šodien. Bet tas ir lielāka raudiņa. Thank you.
noslēdzam. Paldies Rolandam, ka izvilka mani uz tādu apsodzu selfītu, pilnīgākā čiliņā. Forši pasēdējām, paķērām, 5 dažādas zivis sugas noķērām. Viena mēra vimbiņa arī tika. Visimā, nu, forši apsodzēja tā no visām sacensībām, no laivas, no spinīga. Man ļoti patika, jā. Tā, ka paldies, Roland. Kā tev pašam šo patika? Tā bija tāda šāda, jo man bija tas, ko nesaķēja to, ko bija plānāts. Diena bija silta korša, tāpēc jūs jau bija. Jā, paldies par šo. Čau!